Tirdzniecības marka Optimil – tā ir super prēmium barība suņiem, kurai ir vairākas svarīgas priekšrocības. Pirmkārt, visu Optimil barību receptūrā ir svaiga gaļa un tās uz 100% sastāv no dabīgiem komponentiem. Sastāvā nav krāsvielu un konservantu. Otrkārt, Optimil barība ražota veterināru kontrolē, tāpēc tajā visas sastāvdaļas ir sabalansētas, kā arī sastāvā ir daudz dzīvnieku izcelsmes proteīnu, kā arī visu aktigēnu barību sastāvā ir unikāls Immunity Support Mix kompleks imunitātes stiprināšanai. Optimil barību bāzes līnijā piedāvāta barību izvēle dažādu šķirņu, dažāda vecuma suņiem un ar jebkurām vajadzībām. Kucēniem nepieciešams daudz enerģijas veselīgai augšanai un attīstībai. Turklāt mazuļiem ir nosliece uz infekcijas slimībām. Tie tiek vakcinēti un pēc nošķiršanas no mātes vai mainot īpašnieku palielinās gremošanas traucējumu risks. Visas šīs problēmas var koriģēt ar pareizas barošanas palīdzību. No šķiršanās no mātes brīža līdz 12 mēnešu vecumam kucēniem mēs piedāvājam barību ar augstu enerģijas daudzumu ar tītara gaļu, kura atšķiras ar augstu kvalitatīvu olbaltumvielu saturu. Šai barībai ir lieliskas garšas īpašības, tā stiprina imunitāti, veicina veselīgu gramošanu un papildus tam palielina spēju mācīties. Pieaugušajiem maza izmēra šķirņu suņiem, kuru svars ir mazāks par 10 kg, notiek intensīva vielmaiņa. Tātad tiem ir nepieciešama barība ar lielāku kaloriju daudzumu. Pie tam tie bieži ir izvēlīgi attiecībā uz barību. Maza izmēra šķirņu suņiem ir nosliedze uz zobakmens veidošanos, un tie atšķiras ar gramošanas jutīgumu. Optimil maza izmēra šķirņu suņiem pazemina zobakmens veidošanās risku, jo kraukšķīgās granulas mehāniski palīdz noņemt no zobiem nogulsnes. Tās ir speciāli izstrādātas maza izmēra granulas. Tās ir viegli košļājamas un nodrošina maksimālu baudu no barības. Vitamīns D palīdz regulēt kalcija līmeni un nostiprina zobus, bet balansētais minerālais sastāvs uztur zobu un smaganu veselību. Augstas kvalitātes gaļa un prebiotikas nodrošina mājas milulim maksimāli veselīgu gramošanu, kā arī rada sātīgumu sajūtu un dod enerģiju visai dienai. Optimil pieaugušajiem vidēji izmēra šķirņu suņiem no 10 līdz 25 kg sastāvā ir augstas kvalitātes tītara dietiskās gaļas olbaltumvielas, kas nodrošina spēcīgu muskulatūru, granulu forma un tekstūra, sekmē zobu ikdienas attīrīšanu no nogulsnēm. Antioksidants uz rozmarīna bāzes pamata, rafinētie beta-glikāni un inovatīvās aktigēnu prebiotikas nodrošina optimālu darbu un suņa imunitātes nostiprināšanos visos dzīves posmos un padara mīluli izturīgāku. Optimil sastāvā pieaugušajiem lielo šķirņu suņiem, kas svēr vairāk par 25 kg, ietilpst glikozamīns un hondroitīna sulfāts, jo locītavu veselībai ir īpaša nozīme. Vistas gaļas proteīns, uz kura pamata tiek ražota barība, dod sunim sāta sajūtu, bet unikāls izstrādājums imunitātes pastiprināšanai nodrošina veselīgu gramošanu un organisma izturību pret jebkurām slimībām. Bieži sastopama parādība suņu vidū ir iedzimta vai iegūta alerģija, kas rodas nepareizi izvēlētas barības dēļ. Alerģijas izpausme var rasties dažādās organisma daļās. Tā vērojama no vairākām minūtēm līdz vairākām dienām un var būt ļoti atšķirīga pēc smaguma pakāpes. Pārtikas alerģija rodas, ja ķermenis kļūdaini uzņem kaut kādu produktu, kā draudus ķermenim, un pašaizsardzības nolūkā piespiež imūno sistēmu ražot antivielas. Biežāk alerģiju suņiem izraisa olbaltumvielu komponentes barībā. Visizplatītākā alerģija – uz vistas gaļu. Galvenais ārstēšanas princips – komponentu, kuri izraisa alerģiju, izslēgšana no suņu barības. Visbiežāk no alerģijas cieš suņu šķirnes ar baltām spalvām, kā arī retrīveri, vācu aitu suņi, šarpeji, taksas un kokerspanieļi. Īpašā Optimil barības formula satur gandrīz nealerģisku laša gaļu, kas samazina iespējamo reakciju risku suņiem ar jutīgu ādu un gramošanu. Pateicoties omega-3 un 6 un biotīna savienojumam, alerģijas simptomi pazudīs ātrāk. Aktigēnu prebiotikas un biešu mīkstums nodrošinās zarnu izveseļošanos un atjaunos veselīgās mikrofloras līdzsvaru.
Optimil sortimentā suņiem ir bezgrauda barība, kas izgatavota no gaļas, dārzeņiem un ogām, pilnībā atbilstot dzīvnieku bioloģiskajām vajadzībām. Nesatur glutēnu un nevienu sastāvdaļu ar augstu glikēmisko indeksu. Sastāvā ietilpst arī dabīgo zāļu kopums, kas arī palīdz stiprināt imunitāti un uzlabo zarnu veselību. Galvenās Optimil priekšrocības ir šādas. Ražots pēc Šveices tehnoloģijas ar svaigas gaļas pievienošanu receptūrā, pastiprina un uztur imunitāti, pateicoties unikālam Immunity Support Mix kompleksam. Izstrādāts un ražots veterināru kontrolē. Vairāk par tirdzniecības markas Optimil bezgraudu barībām skatiet nākamajā video.